Šorīt pus6 no rīta Rīgā, Bauskas un Neretas ielu krustojumā atrasts bojā gājis cilvēks. Iespējams, viņu notriecis tramvajs. Cilvēka mirstīgās atliekas uz tramvajas sliedēm pamanījis nākamā kursējošā tramvaja vadītājs, kurš uzreiz ziņojis atbildīgiem dienestiem. Uzņēmumā Rīgas satiksme skaidro, ka tiklīdz būs pieejami video materiāli, tie tiks izvērtēti. Un uzņēmumā uzklausīs arī abu transporta līdzekļu vadītāju sniegto informāciju. Minētajā vietā nav gājējiem paredzēta pārvietošanās zona, proti nav neregulējama, ne neregulējama gājēja pārēja, kas ļaut viņiem doties pāri. Tāpēc, kas ir bijis, kas ir noticis, tiešām grūti pateikt. Valsts policija ir uzsākusi kriminālu procesu un sadarbojoties ar Rīgas satiksmi, tiks noskaidrot notikušā apstākļi.